Re, viss ēters ir te! Un tūkstošiem Donalda Trumpa atbalstītāji bija pulcējušies Vašingtonā, lai protestētu pret vēlēšanu rezultātiem, kuros balsu vairākumu pēc mediju ziņotā guvis demokrāts Džo Baidens. Demonstrācijas notika tuvu Baltajam namam, un tās garām braucot apmeklēja arī pats Trumps. Vēlēšanu rezultātus galīgi apstiprinās elektoru kolēģija 14. decembrī. Taču Trumps joprojām atsakās atzīt, ka nacionālais balsojums ir bijis godīgs. Vairāk Inas Strāsdiņas un Ingus Graudiņa reportā. Ielas ap Vašingtonas centru jau dienas vidū slēgtas un norobežotas. Mobilizēti policijas spēki. Tūkstošiem cilvēku ar plakātiem un karogiem rokās pulcējušies ap brīvības laukumu Baltānama tuvumā. Uz Vašingtonu atbraukuši Trumpa atbalstītāji no tuviem un tāliem štatiem. Par spīti Covid apstākļiem daudzi arī nevalkā maskas. I love Trump. Es mīlu Trumpu. Es ticu, ka viņš uzvarēja vēlēšanās un ticu, ka viņš šo situāciju mainīs. Es vēlējos šeit būt, lai viņu atbalstītu. Šie ir bijuši manas dzīves 4 labākie gadi, un es jūtu, ka šī zeme ir plaukusi un attīstījusies, un es esmu priecīgs un lepns būt šeit. Bringing our troops home, and we're very happy about daddy stopping the war. Viņš ved mūsu karavīrus mājās, izveic karus, rada jaunas darba vietas, un viņš ir lieliski rīkojies arī Covid-19 situācijā. Tā jau nav viņa vaina, ka ir Covid. To Ķīna ir atsūtījusi, un jātiek galā ar to, kas ir. Un paskatieties apkārt, visi Trumpa atbalstītāji, un neviens no mums nevalkā maskas. Ja mājās piemirsies kāds kampaņas atribūts, to var dabūt pat uz vietas. Plakātus dala par brīvu, bet ielas malās var tikt pie cepures, karoga vai tēkrekla ar Trumpa attēlu. Demonstrācijas norit salīdzinoši mierīgi, bet savu daļu pārmetumu saņemam arī mēs kā žurnālisti, kad demonstranti mums velta Donalda Trumpa populāro frāzi fake news jeb viltus ziņas. Demonstrācijas dalībniekus negādīti pārsteidz arī pats Donalds Trumps, ekskortā nobraucot garām pa ceļām uz golfa spēli Virģinijā. Trumps joprojām neatzīst konkurenta Džo Baidena uzvaru vēlēšanās, apgalvojot, ka tās ir bijušas krāpnieciskas. Tiesa pēdējās dienās viņš ir pieļāvis jaunas administrācijas iespēju. Vašingtonas centrs joprojām ir cilvēku pilns, un šī ir kopš ASV prezidenta vēlēšanām lielākā tieši Trumpa atbalstītāja demonstrācija šeit galvaspilsētā, bet, kā viņi paši teica, nebūt ne pēdējā. Satumstot, demonstrācijas dalībnieki Vašingtonā izklīst, policija ziņo par vairākiem nelieliem incidentiem, bet ielas Vašingtonas centrā paliek slēgtas. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Vašingtonas, ASV.